Labdien, draugi! Reklāma bez analīzes ir, kā saka, nauda vējā. Es vispār uzskatu, ka reklamēties bez analīzes, tā kā nedrīkst. Visbiežāk ar analīzi, ar reklāmas analīzi mums palīdz 4. analītikas. Tad 4. Google Analytics. Un tad, ja jūs veidojat 4. analītikā savu atskaiti, tad periods, kurā uzkrājas dati, kurā jūs varat redzēt datus, ir 14 mēneši. Un tad es vēlējos parunāt par jautājumu, kuru mēs esam saņēmuši mūsu pēdējā webināra par Google Analytics 4. Un tad vai ir kaut kādi lifehacki, kā var apiet tos 14 mēnešus? Jo, ja jūs vēlaties salīdzināt gads pret gadu, tad tas vairs nav iespējams, vai ne, jo tikai 14 mēneši. Es runāju tagad par tām atskaitēm, ko jūs taisat Exploration sekcijā. Ir viens lifehacks, ar kuru es vēlos padalīties, lai jūs uzkrājat šos datus ilgāk. Nevis 14, bet krietni ilgāk. Ja jūs atcerāties Universal Analytics, tad BigQuery nebija pieejams. Es domāju, bezmaksas versijā. Bija pieejams tikai par naudu. 4. analītikā BigQuery ir pieejams bez maksas. Un šis reizi ir tas lifehacks, kuru jūs varat izmantot, lai atrisinātu šo problēmu vai šo nepatīkamu situāciju. Tad, kas jums ir jāizdara? Jums ir jāsalinko BigQuery ar Google Analytics 4 un tad automatiski vai automatizēt datu eksportu uz BigQuery. BigQuery ir atrodams Google Analytics 4 jūsu admin sadaļā. Tur jūs varat atrast BigQuery un tad sākt jau salinkošanas procesu. Jā, tas pilnīgi noteikti prasīs jums kaut kādu laiciņu, bet, kad jūs to visu izdarīsiet, tad dati, teiksim, katru dienu automatiski aizies no Google Analytics 4 uz BigQuery, vai ne? Tad notiksies datu eksports, un tad jūs dzīvosiet laimīgi, un tad visi dati vai visas atskaites, ko jūs vēlēsiet redzēt un salīdzināt, pieņemsim, gads pret gadu vai kaut kādu ilgāku laika periodu, jūs redzēsiet visu BigQuery. Tā kā, draugi, šī ir tā fantastiska iespēja, ko jūs noteikti izmantojat, lai atrisinātu šo nepatīkamu situāciju, jo noteikti 14 mēneši, tas ir ļoti maz laiks, lai jūs varat kaut kādus lielākus datu apjomus analizēt. Un pie tām, ja jūsu mājaslapa ir virs 25 miljārdu eventu, tad jums tas periods vairs nav 14 mēneši, jums ir tikai 2 mēneši. Līdz ar to tas eksports uz BigQuery, es teiktu, ir absolūti nepieciešama lieta, it īpaši ņemot vērā, ka tas ir bez maksas. Tiesa gan 25 miljārdi, tas ir jau ļoti liela mājaslapam, bet tik un tā nosacījums vai Google nosacījums ir tāds, kāds viņš ir, vai ne? Un kāpēc vispār mēs runājam par to aktualitāti, jo, pieņemsim, 3. analītika, kas ir Universal Analytics, par to reti kurš vispār runāja, bet ar 4. analītiku situācija ir tāda, ka ļoti daudzas atskaites, ko jūs vēlēsieties redzēt, visdrīzāk jūs būvēsiet tieši tā Exploration sekcijā. Jo 4. analītikas ir uzbūvēts tāda veida, ka jūs noteikti gribēsiet būvēt savas atskaites, vai ne? Viņš ir ļoti customizējams, viņš ir ļoti pielāgojams. Es domāju, pielāgojams tieši no lietotāja puses, tātad visas atskaites, skati un tā tālāk. Un kad jūs veidosiet vai strādāsiet iekš Exploration sadaļas un veidosiet savas atskaites, tad pēkšņi jūs redzat tikai 14 mēneši, noteikti jums tas nedara, vai ne? Jā, standarta sekcijas jūs redzēsiet krietni ilgāk, bet tieši es runāju par Exploration sekciju un 4. analītika, šī Exploration sekcija visdrīzāk būs ļoti populāra, tad priekš jums, līdzīgi kā priekš mums. Un tas ir tas, kāpēc ir nepieciešams zināt par BigQuery, par to, es teiktu, nelielu lifehacku, kas jums palīdzēs saglabāt datus ilgāk nekā 14 mēneši. Draugi, es ceru, ka es palīdzēju un es atbildēju uz šo jautājumu, un tad ceru, ka arī jūs izmantosiet BigQuery un nezaudēsiet datus. Lai veicas! Atā!